Gluži jau negatavojas. Mirītnos, bet tā muguri ir tik stīva, ka taisnāprāts. Viss dārs ir izravēts. Uz ceļiem uzliekot šitos ceļu aizsargus. Tā es tā galā tiem darbiem tieku. Pagaidām vēl es ticis, bet nu jau es skatos, kad jāliek punkts. Bišku žēl, jo te šausmīgi daudz labu jaunu hibrīdu katru gadu uzzied. Un nu es esmu nospriedis, kad nu ir visa liekā nauda jāieliek uz reģistrāciju. Citādi, ka tev lielājā reģistra grāmatā nav tavu vārdu, tad tu nekas neesi. Te ir mani pirmie kustojumi pēc 3 gadiem izdevās. Tas ir Krūmveida Pelonija. Redz, ka man tur ir Krūmveida. Viņi tagad neziet dziedēja. Un tur tajā pusē jau ir manas. Tās man izdevās pirms kādiem 6 gadiem. Un pēc tam es krustoju un neviens. Un te man bija 10 sēkliņas un izdīguši ir 4. Nu, tur arī jāgaida kādi 10 gadi. Viss tas pirmais mans darbs, gandrīz 40 gadu, tas bija tikai gladiolām. Tas bija ļoti sekmīgs. Ļoti daudz tās gladiolas aizgāja pasaulē. Un tepat pa visu Padomu Savienību aizgāja. Un es to darīju ar lielu prieku. Es faktiski esmu sadalījis savu puļkopju mūžu sadalījis starp 3 kultūrām. Un neko nenožēloju. Visur izdevies ir tulpes ar kādas 20-30 šķirnes. Man izdevās izveidot labas. Mārtiņš Erminas, kas ļoti daudz audzēja tulpes. Un viņš gandrīz visas tās manas tulpes nopirka no manis. Nu, es tā domāju, izstāju savu smukas tādas un nekas, bet arī tagad es pret tulpi izturos. Nu tā, es viņu laikam audzēju tāpēc, kad man viņi padevās, bija diezgan daudz, varēju nopelnīt naudu, varēju viņu pārdot. Es viņu uzskatīju tikai tā, kā tādu naudas puķi, bet ne sirds puķi. Sirds puķis ir bijuši tikai 2, tā ir Peonija un Gladiola. Tādas, kur es varu mierīgi likt abas rokas uz kultas un apzvērēt, ka es tās abas puķes ļoti mīlēju un mīlu šodien vēl. Pa tulpēm es vienkārši tikai pēc tam nožēloju, ka tās žurkas mani vienā ziemā attīrīja, pilnīgi. Tur es vēl būtu varējis kaut ko izdarīt, bet tik un tā man ir žēl, ka man tas ir noēsts negadīgi. Nu, varētu, nu, es jau būtu varējis tur, es būtu varējis apakšā iestrādīt sietos. Cilvēki dažās vietās, kur tās ūdens žurkas tā bija apsēduši, iestrādāja sietu ar tādām mazām acīm zemē, pēc tam uzbēra augsni, pēc tam iestrādīja tulpes un atkal virsū tādu pašu sietu. Žurkas netiek klāt. To visu var izdarīt, bet var sakot tā kā, man nebija lielas mīlestības, un tā mīlestība varbūt tikai radās tāpēc, ka es redzēju, ka tas, ko es turēju no tiem izraktiem, savojas. Vai, tā ir tā sajūta. Kad tev kalnu spice ir apmēram nu, šitāda laukumiņa liela, un tur nosēšās tas helikopters, un tu eji uz vienu pusi, uz otru pusi. Te nekas nav, braucam tālāk. Tas bija viens no jaukākiem piedzīvojumiem, kad tev nebija nu, toreiz jau man kājas klausīja vai dienies varēja dienām iet un skriet, bet nu, vienkārši tas pats fakts, kādā veidā īsti neiemīlot kaut kādu puķi, tu vari pazaudēt lielu kapitālu.
Bet tai Hruščova rīkojumā, kad jānosūta tik un tik, katrai tur bija pa rajoniem, pa dažādām iestādēm, cik no katras tur, jā, universitātē bija divi jāizsūt. Nu, ko sūtīs botāniskā dārza direktora? Botāniskā dārza direktors negrib labprātīgi parakstīt to papīru, ka es vēlos, lai man nosūtus kādu atpalikušu kolhozu priekšā. Es saku, es esmu partijas biedrs, es pakaļojos partijas disciplīnai, bet labprātīgi es negribu. Es nerakstīju šādu papīru. Jūs taču galu galā es amstravojumu saku, jūs taču varat mani vienkārši nosūtīt. Partijas disciplīnai, ja jūs nosūtīs mani, es nepirtošos. Nē, jums pašam jāuzrakst. Es saku, es pats nerakstīšu. Un tad nāca smagā artilērija. Nedomājiet, ka jūsu universitātei jūs būs arī vajadzīgs kā botāniskā dārza direktors. Rīgā, un viņš bija tāds pieklājīgs un zolīts vīrs bija, un pa viņu vispār labi atsaucās par to straujumu. Tad viņš man pateica secienus, bet Rīgā vēl ir pietiekoši daudz brīvas asenizatoru vietas. Nu, kad šitādu priešlieku man dev priekšā, tad es parakstīju to, ka es gribu braukt uz kolhozu. Es zelta drūvā, tas ir starp Rūjienu un Valmieru, Rendzēni. Nu tā, es tur 5 gadus sabiju, un visu pārējo dzīvi esmu veltījis tikai puķiem. Arī tur es neatteicos no savas gladio kolekcijas, kur jau man bija, kaut ar man tur daudzi lika priekšā tādu, nu, tajā vietā, kad jūs tur tās gladiolas tur stādāt, jūs varējāt labāk pastudēt marksismu pamatus. Nu, visādas tādas tās lietas bija. Bet nu tādā veidā, ka te tādā veidā faktiski denuncēja, tad nu, es jau biju pārāk zaļš zēnīšs, 26 gadi man bija, un tā es uz to kolhozu aizgāju. Bet pēc tam es strādāju diezgan daudz gadus, kādus gandrīz 20 nostrādāju lauku dzīvē, un vēl kādus 7 gadus nostrādāju dārzā un dravā. Pēc tam aizgāju penzijā, un 10 gadus pēc aiziešanas penzijā vēl 10 gadus nostrādāju par dārza un dravas galveno redaktoru. Un tad gan, kad palika 80 gadi, tad es aizgāju pensijā, pa īstam. Es varu metros mērīt, dārzu un draugu. Tu teici, tas ir vecākais, ja? Tas ir vecs. Baltijas valstis. Baltijas. Un ne tikai dārzkopības žurnāls vecākais. Visas lauksaimniecības preses, man ir oficiāli no visām 3 nacionālām bibliotekām, man ir izziņas ar visiem, kādi iznākuši no kur līdz kuram gadam. Neviens lauksaimniecisks rakstura izdevums un dārzkopība lauksaimniecības sastādē nav sasniedzis 50 gadu, un neviens arī nevar pirms mums sasniegt. Nu, un tad es jau biju domājis, ka kādas pāris gadus nu kaut kā nostabilizēšu, tad iešu projām, kad es ar 19 gadu penzēs. Labi, tā es tas pat tagad izskaidrs, tā desētas pie tā mietiņa. Te ir tā suņa galva, un te tas mieciet. Pirmā desa ir tie 50 gadi. Nu, tie būs maijā. Un tad man jāpagaida vēl pusgads, tad ir mani 80. Galu galā es esmu visādo žurnālā saprakstīts no priekšu un no pakaļas. Bet šitai žurnālā tāds raksts par mani, kā tādu nekad nav bijis. Nu, es biju gladiola dievs gandrīz padomu savienībā, jo man bija viss. Bet viņš, vat šitā viņš tā grūti nāca. Tie pirmie sevišķi grūti. Laikam bija vienīgais padomu savienībā, kas caur Čehoslovākiju ieveda visas labākās amerikāņu šķirnes. Jo Čehos bija brīvi. Vai tu esi privāta persona, vai tu esi kāds iestādes vadītājs, ja tev kāds atsūtīja, naudu nedeva valsts, tāpat privātiem personām, jo naudas laikam nevienam nebija lādā tik daudz,
Bet ja tev kāds atsūtīja, un tur bija pielīti klāt tie karantīnas papīri, tad tev viņi iedeva. Un man atlika tikai aizbraukt Čekoslovākiju pakaļ. Pāris reizes aizbraukt pats un atvedu. Bet pēc tam es izdomāju, ka es taču varu labāk sarunāt ar meitenēm. Un tām iedot tos $10 šitām. Nu, tagad tu nenopirksi laikam no Padomu Savienības tie, kas brauks tās meitenes. Neviena te ņems tādu, bet šitās mierīgi, ja tu devi naudu. Es vēl atceros tādu lietu, kad tad, kad iegāja krievi Čehos, es biju paņēmis līdzi, jo man bija divi ielūgumi, uzstāt Čehoslovākiju, paņēmis Riehovandi, nu, izcilu botāniķi, nomirs savu, ar jaunāks pamani 10 gadus. Bija paņēmis to līdzi. Un taisni tajā nedēļā, kad mēs tur dzīvojām uz Pruhonicu, uz visiem tiem čehiem, ļoti labas tās kolekcijas bija. Šis bija nopircis 2 lielus čemodānu savu klāt. Es arī biju piepircis klāt savu, lai gan man jau gaidīja tās gladios. Un tagad mēs iekāpam Prāgā. Tas ir viens interesants gadījums. Prāgā iekāpam vilcienā, un mēs esam vagonā divi. Vagona pavadone, kas mūs vāra tēju. Un nu, tur diezgan daudz, kamēr tur apmainīja vēl tos riteņus. Muhāčovo laikam tas bija. Nu, ko mēs darīsim? Nu taču, ja iekāp tagad šitā meiteni, karantīnas meiteni, nu, ko viņi darīs? Mūsu bagažas noteikti apsīs, bagažas lielas, čemodāni lieli, un tur vien paša aug iekšā tikai, un vienas netīras apakšbikses. Mēs šīs izvāks auspapīrs, es toreiz strādāju, lauka dzīvē biju. Tur, un Andris atkal rāda, ka šis strādā tur, un ka tā mantīt, ka tās nav. Tā nekas nav pretpadomisks. Te ir tikai tas, kad karantīnas meitenes dzīvus augus ievest neatļauj. Oi, viņi saka, nesat pie manas. Sabāzīs tur apakšā pie viņas. Mani jau neskatīs. Mēs tagad kādas 3 čemodānas sabāžam šeit tur apakšā. Zinu, tur, kur viņa guļviet, viss apakšā. Un mūs paliek tikai tie čemodāniņi, kuri kaut kādi. Nu, kaut kas nopirds nu, mājiniekiem, kaut kādi. Nu, kaut kādi. Nu, ko veda katra? Nu, kaut kas tāds. Mūsu tīra bagaža. Un tā arī iznāca. Tai meitenei pat neprasīja. Un tā meitene man vēl pēc tam kādus 4 gadus kalpoja kā pašnāvības. Viņa saka, es aizbraucu un ar to reisu. Es būšu tad un tad atpakaļ Maskavā. Te es Maskavā aizbraucu viņai pretī. Man uz kādu 80. Gadu jau bija kolekcijā pilnīgi visas jaunākās pasaules gladiolu šķirnes. Man bija vislabākie krustojumi, jo kad tu ir jau viena lieta, vai tu krusto 2 vecus, vai tu krusto 2 jaunas. Tur no tiem jauniem vienmēr kaut kas iznāks. Ar to Ķīnu lieli joki, jo 903. Gadā pēdējā impiatrise, es aizmirsu, kā viņa sauc, tā pasludināja peonijas par Ķīnas nacionālo puķi. Mao Zedungs to noraidīja. Mao Zedungs taču ar savu to kultūras revolūciju iztaisīja tādus pekstiņus, kad viņš pat lika izravēt un izrakt zemniekiem pie mājas pat vienu vienīgu krāšņumā iestādīt puķi. Tur drīkstēja audzēt tikai tās peonijas, no kuru
sakneņiem gatavoja kaut kādas dzienniecības vielas. Jo to jau no seniem grieķiem jau peonijas tika izmantotas par dažādām slimībām, kā ļoti labas zāles varēja iegūt. Mao Zedongs pat aizliedza audzēt peonijas skaistumam. Tikai tās peonijas šķirnes, no kurām varēja iegūt kaut kādas preparātus, tikai tās drīkstēja audzēt. Nu, līdz tāda. Nu, un tad, kad nu, tas Mao Zedongs nokrita beidzot, tad tagad atkal ir Ķīnā, atkal ir nacionālā puķetā, un pie tam tādas laboratorijas un tik daudz zinātnieku, doktoru, akadēmiķu šodien strādā Ķīnā ar milzu apjomiem. Starptautiskais dārznieku kongresi nodevis visas tiesības Amerikas peoniju audzētāju biedrībai. Tā reģistrē jaunās šķirnes un var sakot, un raksta, gadā iznāk 4 biļetēni. Var sakot, amerikāņi ir tie, kas šodien, tāpat kā holandieši pa tulpēm un pa narcesēm ir angļi, un katrai tādai lielai kultūrai starptautiskais dārzkoptes kongress vienmēr kādai kultūrai tādai, kas, nu, kas ir, kultūra, kurai ir nozīme priekš puķkopības vispār tā. Katrai kultūrai ir nodota kaut kāda. Nu, kaut kādai tādai atkal biedrībai, kura pasaulē spēlē tādu zināmu lomu. Nu, tā amerikāņi par peonijām, angļi ir par narcesēm, holandieši par tūpēm, tā vārdu sakot, viss ir sadalīts. Mūsu, piemēram, nemaksā valsts par nevienas kultūras reģistrēšanu. Tev ir izdoti visi papīri uz rokas, tur ir šķirnes viendevības, tur ir vesels šitāds saraksts, kam ir jāatbilst, kad viņa ir tāda viena, ka viņai nav nekāda līdzība un tā tālāk. Latvijai gandrīz vai viens no sarežģītākajiem paņēminiem, kādi papīri jāiesniedz, lai tu tiktu pie šķirnes vārda. Amerikāņiem ir citādi un daudzām citām kultūrām tāpat. Piemēram, par to peoniju jāsamaksā liela nauda, jāizsūta bilde, jāizsūta ļoti pamatīgs apraksts, kur ir kādi rādītāji, kādi 90 rādītāji. Tas ir viss, kādas ir lapas, lapu formas, cik stingri kāti, cik vienāds, nu, teiksim, te var redzēt, ka visi gandrīz ir tā kā uz anazīt nocīt, cik vienādi viss tā, cik viņš labs, cik viņš izturīgs, cik viņš veselīgs, vai viņš neslimo daudz. Var sakot, tur ir vesela čupa jautājumu, uz kuriem ir jāatbild, protams, jāiesniedz angļu valodā, bet tam pareizā kārtīgā angļu valodā. Nevar. Es jau tā sāku te kādiem uzrakstīt, bet pēc tam kāds 10 bija uzrakstījis, pēc tam devu kārtīgam anglim, lai visu to viņš bija salabojis tā kā pirmklasniekam. Viņš saka, pareizā viss ir, bet tā anglis nesaka, tas nesaka. Es saku, bet es taču gandrīz ņēmu pēc labākiem paraugiem. Tā, var sakot, amerikāņiem jāiesniedz ļoti pamatīgs apraksts, kas atbilst noteiktiem rāmiem, un laba krāsaina fotobilde. Ar to viņiem pietiek. Šķirne māris, kur liela, laba, skaista šķirne. Ja ir no liela zieda, no liela dzinuma, tad ir liels, pilnīgs, pildīts, varens. Ja ir no tāda vidēja ziedneša, tad ir pusplaukoši tādi puspildīti ziedi. Un ja galīgi mazais uzzied,
tā ir plānā vienkāršā peonija. Tā kā vienā laikā, tā kā cerā ir dažādi dzinumi tie ziedi no dažāda dzinuma un vecuma. Dzinumiem nāk ziedi, tad vienā un tajā pašā laikā var uzziedēt dažāda lieluma ziedi. Man ir bijis tā, ka tāds tieši nav, bet vienā cerā uzreiz viens uzzied gandrīz balts. Un pārējie, bet taču es esmu skaidri zinu, es šajā vietā pirms 2 gadiem iestādīju vienu ceru, vienu saknīti. Es vēl sākumā domāju, nu, piesēju tam vienam baltam ziedam, piesēju baltu dzīparu. Kad tad, kad es viņu rakšu ārā rudenī, tad tas, kas būs apakšā, tas saknis, kas būs tā to apsieto balto, to es stādīšu atsevišķi. Pēc tam es eju istabā un apskatos, kad pat visā sarakstā, reģistrā nav tādas otras šķirnes, kur tā variētu no viena un tā paša saknīša augtais zieds. Nu, bildēs, piemēram, tajā reģistros lielājos, tur es taisnu tādu bildēs ar zējas, puse sarkana, puse balta. Un tas ir no viens un tās pašas šķirnes. Tā kā tādi pekstiņi arī notiek. Es esmu, piemēram, tikai ļoti centies tagad palīdzēt Kalsnavas arborētumam. Jau vairāk kā 70 šķirnes es iedevis, un viņiem jau tagad ļoti skaista kolekcija veidojās. Un es vienmēr, kas man nāk jauns, atkal iedod viņiem vismaz vienā iestādē, Latvijas tādā nopietnā iestādē, kā Kalsnumā jau ir izveidojusies blakus lieliskam ceriņdārzam, veidojas lielisks peonīdārs. Cilvēki nezinu vienkārši daudz. Es tad zinu, ka es sākumā pirms gadiem 10 aiznies kaut kur pirmās dzeltenās peonijas izprasīju, kas tas tāds ir. Neviens, vēl šodien daudz cilvēki dzeltenu peoniju nav redzējuši. Bet tā ir atkal viena krāsu bagātība. Ja kādā kultūrā nav kādas krāsas, un tā krāsa tur parādās, es jau nezinu, vai visās pasaules tautās tā ir, bet letiņš ir kā traks uz jaunumu. Ja tas kaimiņam ir un man vēl nav, tad es pārdos pēdējās bikses, nestoties uz krīzi un to nopirkušu. Ne, te ir interesanti vēl viena lieta par latviešu cilvēku. Kad es tā ļoti nopietni nodarbojos ar gladiolā, un tas bija ar visu laiku līdz 2002. Gadam, tad 90. Gadu vidus jau bija grūts latviešiem vispār, un es nevaru izsūtīt paciņas, tā paciņā es ielieku par vienu latu, vienu cīpolu. Un vienkārši vizis tas nebija iespējams, un tāpēc es biju uzlicis tādus griestus, kad mazāk pasūtīju par 10 latiem es nepieņemu un neizsūtījis. Jo 100 paciņas, es teiksim, var izsūtīt, bet ne 1000. Jo kāds man pasūtīt, varbūt viens otrs, viņš jau man tā šķirnītes nav. Un tad es glabāju kādas 3-4 tādu no senīlu dāmu vēstules, kuras rakstā pensija mums maza, bet mēs jau no novembra sākam katru mēnesi atlikt vienu latu, lai mums līdz pavasarim tie 10 lati atrastos, un mēs no jums varētu pasūtīt jaunās šķirnes. Jo kā, un tā doma visām beigās bija tāda, kā es iešu šovasar savā dārzā, ja tur nekā jauna nebūs. Kals nav stādi. Sēklis un stādi bija pasūtījuši pagājuši gadu arī karogu. Karogs ļoti skaists, peonijas vērtkvies rakstīts. Kvadrāts ar 3 stūra apakšā. Mēs visi smējam nošpikots no pirmajiem dziesmu sērkiem, ka tur arī ir kvadrāts un pēc tam 3 stūrs. Bet tas labākais un skaistākais bija tas, ja dziesmu svētki, kas ir patiešām lieli svētki, bija ar to, ka gandrīz katrai trešai meitenei, jo tajā gadā
bija vēlīna peonija ziedēšana. Un katrai trešai meitenei vainadziņā bija peonija zieds. Tas vēl ļoti iepriecina. Otrs, kas iepriecina, kad izsauc autoru, kas galvenokārt komponistu, tad ir tādi gadījumi, kad autors skrien uz tribīni un neviens nepieceļ kājās. Tādi gadījumi arī redzēti. Un ir gadījumi, kad diriģents rāda, ka jāceļās, tad viss paceļās. Bet mēs divatā ar Gunti Grandānu stādu sēklu zirvatoru vilkām mastā, kārtīgā mastā vilkām to karogu. Un tie tūkstoši, kas sēdēja zālītē, jo soltī daudz nav, un tā kā tie ceri atrodas viens no otras patāli, tad tur ir daudz vietas, kur cilvēkiem sēdēt. Kad neviens ne ar kādu žestu neaicināja cilvēkus pacelties kājās, bet kad mēs tā lēnām, jo spēlēja orķestrs, mēs tā lēnām vilkām to karogu augstā, kai mastā, visi cilvēki piecēlās kājās. Un man vecam muļķim gandrīz asaras saskrēja acīs. Tas bija ļoti aizkustinoši. Neviens viņus neaicināja, bet tie cilvēki tādā veidā izrādīja cieņu. Vai nu te peonijai, vai Kalslavs arborētoma, kas sarīko šos svētkus. Nu tā, tagad atliek tikai nodzīvot vēl pēc otra gada, jo vajadzētu sagaidīt tos Latvijas 100 gadus un man tos 90. Smuki izstītos. Tā vienkārši smukuma pēc.